Re! Viss ēters ir te! Tas ir tāds, zinām, mērā latviešu fenomens. Starptautiskā kontekstā tas vispār ir unikāli, jo bērnu dzēju daudzās valstīs nebūtu ne tik braši lasa un patērē, ja tā var teikt, kā Latvijā. Ceļojot cauri izstādē Bikimetrs, katra no 100 mazajām Bikibuka gramtiņām atklājas stāstu par kādu no latviešu autoru dzējoļiem. Ideja pirms 10 gadiem radās māksliniecei Rūtai Briedei, jo viņa vēlējās savu mazo meitiņu aizraut ar latviešu autoru dzējolīšiem bērniem. Un dzējniece Inese Zander izdevniecībā Liels un Mats krāja izcilākos dzējoļus. Pirmais bija Jāņa Baltvilka – Bikibuks. Dzējolis sākās ar Bikibuki baks, akmens smaks. Un tad tālāk ir Bikibuki boks, tas nav joks. Viņš veļās, un tā, ka tas vairs nav joks, tad viņš ir uzkritis uz astes dinozauram. Tātad kaut kāda problēma, kas ir jārisina. Kā ar viņiem jārunā? Nu, tieši šādiem, kas tikko paņem grāmatiņu rokā. Nu, godīgi jārunā noteikti ir. Nu, bez izlikšanās, bez uzspēlētības. Dzējoļu ilustrēšanā iesaistījās 98 mūsdienu mākslinieki, kur pārstāv dažādas vizuālās mākslas jomas un ilustrācijā izmantojuši ļoti atšķirīgas tehnikas. Izstādē Bikimetrs aplūkojumi ilustrāciju oriģināli, un arī izstādes nosaukums radies oriģināli. Mēs ieradāmies ar šādu te salokāmo namdaru, galvenieku lineālu. Un tā faktiski bija arī tā mūsu ideja par to, ka tas ir Bikimetrs metrs, 100 centimetri, 100 Bikibuki. Galdi ir nedaudz zemāki par tādu pieņemto galdu augstumu, tāpēc arī, kad ir šī bērnu auditorija. 100 Bikibuka grāmatiņas bērniem ir vesela kultūra telpa, kuras nozīmīgumu daudzās ģimenēs novērtē. Un pa laikam arī tieņi pāršķirsta mazos kabatas formāta izdevumus. Bērni redz, cik dažādi var interpretēt tekstu, cik dažādus stāstus paralēli var radīt. Un tas noteikti, jā, Rēņa ar pirmo Bikibuka uzliktā latiņa, es domāju, kalpoja arī visai sērijai kā tāds stimuls grūdienis, ka te ir jādomā, te nevar tikai uzzīmēt to, kas ir uzrakstīts. Dzējas lasīšana ar mākslas palīdzību aizraus arī izstādes Bikimetrs apmeklētājs Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Te katru grāmatiņu var šķirstīt un paspēlēties ar izstādes priekšmetiem. Ilze Strenga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.